Lāpu skrējieni apkārt Latvijai, svinīgie pasākumi Rīgas brāļu kapos un pie brīvības pieminekļa 1992. Gada augustā. Dienām. Mēs atzīmēsim mūsu Latvijas atdzimšanas pirmo gada dienu. Šī stafete, tas ir Latvijas karavīru veltījums mūsu atdzimstošajai dzimtenē. Politiķi robežas uz kartēm ievelk ar zīmuli. Karavīrs uz zemes robežas iezīmē ar savām asinīm. Un to vislabāk var aplīcināt robežsargs līdz 1940. Gadam no otrā Zilupes bataljona Jānis Birze, kurš šodien pēc dažiem mirkļiem aizdegs lāpu no šīs mūžīgās uguns un nodos, es domāju, tikpat uzticamu un drošu robežsargu rokās, kuris sargās mūsu robežu turpmāk. Thank you.
Ierinda. Un mūsu tauta, mūsu karēvji, jūs šeit, plecu pie pleca, mēs stāvēsim un nepadosimies. Mēs stāvēsim pretim tam spēkam, kas austrumos auž savus dzirnekļu tīklus. Mēs stāvēsim pretim tam ienaidam, kurš paceļ nodevīgu ierosi pret mūsu tautu, pret mierīgiem iedzīvotājiem. Mēs nepadosimies ne lauku sētā, ne uz robežas, ne šeit, Latvijas sirdī, Rīgā. Godinot lāpu skrējienu 21. Gada dienu un lai stiprinātu Latvijas tautas vienotību, aicinām ikvienu Latvijas iedzīvotāju no 2013. Gada 15. Līdz 21. Augustam piedalīties lāpu skrējienā apkārt Latvijai. Informācija par pieteikšanos skrējienam pieejama aizsardzības nozares ziņu portālā www.sargs.lv.